Mums prieks atkal tikties ar jums, uzticīgie Talsu televīzijas skatītāji. Šovakar Talsu novada ziņās pastāstīsim jums par šādiem jaunumiem Talsos un novadā. Deputāti izskata iedzīvotāja iesniegumu par atkarību konsultāciju punktu. Turpinām rubriku par referendumu, jauna iespējamā atrašanās vieta Talsu galvenai bibliotēkai. Talsos top mūziklis par Krišānu Valdemāru un velomaratons Barona taka tuvojas Talsiem. Mums pietiek ar patversmi, kādēļ vajadzīgi vēl narkomāni. Tā par situāciju saka Laidzes pagasta Zvirgzda iedzīvotāji, kuri nesen uzzināja, ka blakus patversmē tiks izvietots atkarību konsultāciju punkts. Protestējot pret šo situāciju, viņi iesniedz pretenziju domē. Jau iepriekš stāstījām, ka neinformējot Zvirgzdu iedzīvotāju sēkā, kur jau tagad atrodas patversme ar 1. augustu, plānots atvērt arī atkarību konsultāciju punktu. Iedzīvotāji ir pret šāda punkta izveidi, jo saskata apdraudējumu savām atvesēm. Šīs jautājumas tika izskatīts sociālo un veselības jautājumu komitejas sēdē. Bērnu mēs nekad nevarēsim ielikt stikla būrī un izaudzināt viņu līdz tam vecumam, kad viņš būs gudrs pieaugušais. Diemžēl viņš redz gan riņķī notiekošos smēķēšanu, viņš redz alkoholu lietošanu, viņš redz visas negācijas. Un jo ātrāk ar viņu sāk viņam sāk izskaidrot šīs lietas viņam saprotamā valodā, jo tas ir labāk. Latvijas infektoloģijas centra pārstāve Inga Upmacē iepazīstināja ar citu šādu konsultāciju punktu darbību, kā arī ar statistikas datiem, norādot, ka pašais Talsos ir ap 100 narkotisko vielu lietotāji, no kuriem tikai 20% apmeklē konsultāciju punktu. Pārējais darbs tiek veikts uz ielām. Tāpat no 2003. Gada kopš Talsos darbojas šāds punkts, tajā nereizi nav izsaukta policija. Ka tur ir daudz dzīvokļu mājas, es zināju, ka tur ir bērni, ka tur viss, ja es kaut mazākās briesmas no narkotiku lietotāju pusi būtu saskatījusi, es noteikti arī to būtu teikusi. Bet es vienkārši zināju, ka viņi līdz šim viņu uz kabinetu nāk pēc palīdzības. Viņi nenāk ne uzbrukt man, ne uzbrukt vēl kādam, kas tur būs un kas pie durvīm būs. Es saku, drīzāk viņš ir bailīgs, viņš nāk pēc palīdzības, ka viņam vajag šis tests, šī šķirce un parunāties. Inga Upmace uzskata, ka viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ iedzīvotāji nevēlas šādu punktu, ir tas, ka apkārtējie iedzīvotāji nav saulēcīgi iepazīstināti ar punkta darbību. Šo problēmu uzsver arī iedzīvotāju pārstāve. Es iestāstīšu tām mamām, tiem tētiem, kas ir visi šobrīd ļoti satraukušies, ka viņiem nekas nedraud, ka viņiem viss būs ļoti labi. Nu nebūs tā. Es pati esmu uztraukusies, man ir nepilns 5 gadus vecs bērns, viņam viss interesē, viņš tur patās pretī tajā ēkā spēlējās. Viņš braukā apkārt, tieši gar netālu no tām durtiņām braukā ar savu divritinīti apkārt. Aija Gulba uzsver, ka saprot, ka šāds punkts ir nepieciešams, tomēr to varētu izvietot vietā, kur visapkārt nav daudz dzīvokļu nami. Uzreiz pēc šīs pretenzijas saņemšanas Lūkkungs, Tarabnauskungs un es, mēs apsekojām Talas poliklinikā alternatīvas telpas, ja? un jautājums varētu būt, teiksim, nu, risināms tajā virzienā. Nu, ne tās pašas, bet nu, telpas, kur teiksim, mūsu īpašumu atrodas un apsaimniekos jā, namsaimnieks. Jo es domāju, ka nu, ir jāņem vērā tomēr arī nu, iedzīvotāja intereses un šis ir tas gadījums. Es arī esmu maz bērnu mamma un tāpēc es ļoti labi saprotu. Es saprotu arī to, ka varbūt tas vēlns nav tik vēlns, kā viņa mālē, bet es arī negribētu savu dzīvokli priekšā šādu punktu. Sociālā dienesta vadītājas vietniece Eva Šķubure skaidro, ka iesniegsprojas, kurā pakalpojums reģistrēts jau Zvirgzdos, tādēļ situācija nav tik vienkārša. Arī Sociālo un veselības jautājumu komitejas priekšsēdētājs Anārs Lūks uzsver, ka telpas piemērotākas būtu tieši tur. Ja nekas nemainīsies, 1. augustā punkts Zvirgzdos tiks atvērts, iespējams uz laiku, līdz tiks atrastas citas telpas. Iedzīvotāju pārstāv gan uzsver, ja netiks atrasts cits risinājums, gaidāms iedzīvotāju protests. Paula Negriba, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. Nedēļas nogalē klāt referendums, kurā iedzīvotājiem jāizlemj. Atlaist 10. Saeimu vai tai jāturpina darbs. Referendums – tās ir cerības, ka viss mainīsies uz labu. Par to pārliecināti sabiedrībā zināmi talsinieki. Kas jūsuprāt varbūt ir tas, ko vajadzēja Saeimai pašreizējai izdarīt, lai cilvēkiem būtu cits viedoklis pret viņiem? Nu, vispirms jau pašiem ir jāievēro to, ko viņi paši sludina. Nevis mēs darām, kā mēs gribam, ko mēs gribam, un tauta jums ir jādara šitātē. Nu, es domāju, ka piemērs viņiem jārāda tautai, nevis tautai piemērs jārāda, kā tagad ir likumi jādara un kā ir jāizpilda likumi. Pašreizējā Saeima visticamāk cilvēku neusticību esot iemantojusi pieņemot nepopulārus lēmumus, nedomājot par to, ko tad vēlas sabiedrība. Saeima nestrādā priekš cilvēkiem, tas ir viennozīmīgi, tur partijas savā starpā visu laiku cīnās. Ja mēs ievēlam cilvēkus,
vai partijas, ja, tad sanākam kopā un strādājam nevis savā starpā, tur tagad ir mūsu partija uzvirnējusi un tagad mēs liksim savus cilvēkus visus iekšā. Tagad jau sanāk tā, ka nevis cilvēks strādā, bet partijas strādā. Ja mums ārsts sāk vadīt karaspēki, ja, un kā policists sāk arī vadīt medicīnu, nu, tad tas jau nav vairs nopietni, tā ir tāda, tiešām tāda mažošanās. Bet Alus komersanta kluba valdes priekšsēdētājs Andis Araks uzskata, ka referendums pierādīs, vai tauta ir gatava pārmaiņām vai nav. Viņš pašreizējā saimes darbībā saskata vairākas nepilnības. Tākais ir tas, ka solījumi nesaskan ar darbiem, jo kā jau pirms jebkurām saimes vēlēšanām daudz, partija pārstāvi ierodās uz provincēm ar labiem solījumiem, tad šeit atkal bija redzams tas, ka šie solījumi pazūd un pat īsā termiņā pēc vēlēšanām. Jau tagad partijas cīnoties par iedzīvotāju balsīm uzsākušas politiskās kampaņas, minot arī cīņu pret oligarhiem. Populistiski saukļi lielāko daļu no uzņēmējiem vairs nespēja ietekmēt. Varbūt vēl var mēģināt provincē iedzīvotājs ar šādiem saukļiem emocionāli uzturēt, bet es domāju, ka drīz arī to vairs nevarēs. Kā uzņēmējam, viņam bieži nāsies griezties ministrijās, bet lielā sacīva tajās nav sagaidīta. Arī tas veidojot attieksmi pret pašreizējo saimu. Nu, deputāti ir maz runājami uzņēmēju darbības jomā. Ir mums daudz dzejnieki, daudz dažādu profesiju pārstāvu, kur daudz ko nesaprot. Tad varbūt problēmu meklējam tajā, kad speciālists nestrādā savā nozarē? Nevienmēr jābūt speciālistiem. Ir jābūt cilvēkiem, kurš tiešām ir tautas pārstāvis, nevis uz personīgām ambīcijām vai emocijām balstīts. Atbilstoši Satversmē, 10. Saima būs atlaista, ja tautas nobalsošanā par saimas atlaišanu nobalsos vairāk nekā puse no tiem vēlētājiem, kuri piedalīsies tautas nobalsošanā. Šajā gadījumā būs jāizsludina jaunas saimas vēlēšanas, kurām jānotiek ne vēlākā 2 mēnešus pēc saimas atlaišanas. Paula Negriba, Mācis Šēners, Kaspars Virgziņš, Talsu televīzija. Vēl nesen, kā vienu no iespējamiem variantiem, kur varētu atrasties Talsu galvenā biblioteka, piedāvāja Talsu autoostu. Tagad saņemts cits piedāvājums, kuru pozitīvi vērtē gan bibliotekas direktori, gan attīstības un starptautisko sakaru komitejas locekļi. Attīstības un starptautisko sakaru komitejas sēdē tika izskatīts jautājums par nekustamā īpašumu iznomāšanu bibliotekas vajadzībām. Piedāvājumu izteica Sijā Trillers, piedāvājot savu īpašumu Krišņāņa Valdemāra ielā 48. Es katrā ziņā no savu viedokļu skatoties, pat cik vieta ir ļoti laba, un ja šī iespēja lemt par šīm telpām būtu gana tuva, tad es būtu gatava, ja pašvaldība atrast tādu risinājumu, teikt savu jā, jo vienkārši tad es redzētu kaut kādu risinājumu. Sijā Trillers piedāvā iznomāt telpas par 5 eiro par liederīgi izmantojamo kvadrātmetru vai piedāvā iespēju iegādāties visu ēku par 300 000 latu. Es redzu, ka arī biblioteka ir. Biblioteka ir ieinteresēta šajā variantā, bet es vispirms gribētu redzēt, vai šīs telpas tik tiešām eksperta viedoklis vajadzētu kāds būvnieks novērtēt. Ja runa par to otro stāvu, ja un visi grāmatas augšā, visi, vai tik tiešām tas der, tas ir viens, un otrs arī kādas ventilācijas, kādas tur mums komunikācijas, kas tur papildus prasītos un cik tas arī maksā. Ēkā tiek piedāvāti nedaudz vairāk 800 kvadrātmetri. Tas ir par 200 mazāk nekā galvenās bibliotekas direktorai vēlējusies sākotnēji. Bet skatoties uz to, ka telpas ir plašas nevis sadalītas, tās viegli būtu pielāgot. Arī komitejas locekļi ēkā saskata iespēju izvietot bibliotēku. Ja mēs saprotam to, ka mēs akceptējam, varbūt to, ko Ulds arī teica, izvērtējam ēku, visas tās iespējas, tad sākotnēji, protams, varam nomāt un pēc tam domāt, līdz ko tie finanšu nosacījumi atļauj, varam domāt par iegādi. Attīstības un starptautisko sakaru komitejas priekšsēdētājs vietnieks Aleksandrs Tarabanovskis uzsver, ka 300 000 ir gana pieņemama summa, par kuru jaunu bibliotēku nebūtu iespējams uzcelt. Tomēr deputāts Ainārs Lūks uzskata, ka viss kārtīgi jāapsver. Neatteicos no šīs mūsu domas par pašu savu bibliotekas celtniecību, bet uzklausot bibliotekas vadītājas viedokli, es piekrītu, ka šis variants, teiksim, iznomāt šīs telpas būtu pats ātrākais, un es par domāju, ja mēs arī ejam
ejam uz to, ka tas jau pat gan līdzvarētu pat šogad notika. Pašlaik bibliotēka jau 10 gadus, kā pagaidu risinājums atrodas bērnu dārzā. Komisijas locekļi vienojās, ka jāpieprasa piedāvāto telpu tehniskais atzinums. Lai novērtētu, vai tās ir atbilstošas un vai smagos grāmatu plauktus, ir iespējams izvietot arī otrajā stāvā. Tad jautājums tiks skatīts tālāk. Paula Negriba, Kaspars Zvirgzdiņš, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. Sadarbojoties komponistam Raimondam Tigulam, rakstniecei Norai Ikstenai un dzejniekam Kārlim Vērdiņam top mūzikls Valdemārs. Tajā tiks atklāts Krišāņa Valdemāra un viņa sievas, vācietes Luīzes von Rammas, dzīves un mīlas stāsts. Ideja par Krišāņa Valdemāru stāstu radusies Raimondam Tigulam pirms pusotra gada, kad izstrādājot kādu citu projektu, atklāts, ka šī personība vēl nav tikusi apspēlēta. Faktiski atklājās, ka mēs ļoti maz par viņu zinām. Mūziklus, tas būs jauns izaicinājums? Nu, tas būs jauns izaicinājums, protams. Esam paši ļoti ieinteresēti, kas no tā viss iznāks, jo Raimonds nav līdz šim rakstījis mūziklus. Es vairāk rakstu to mūzikla libreta stāstu un vācu materiālus, un savukārt Kārlis rakstījis dziesmu tekstus. Mēs uzlikuši sev esam tādu latiņu, kā iztikt bez runātiem tekstiem. Mūzikla tapšana esot liels izaicinājums, jo ne tikai jādomā par mūziku, bet arī jāizina vēstures liecības. Braukājam pa šīm vietām, un īstenībā Valdemārs jau arī Igaunijas piekrastē taisīja jūras skolas, un, protams, tās vietas redzēt iedvesmā ir iedvesmojoši, un to mēs arī esam darījuši, un šo vasaru arī gribam pavadīt tādā veidā, kad apbraukāt šīs vietas. Sākotnēji domāts, ka tiks veidota dokumentālā filma. Tomēr pētot materiālus izlēmts citādi. Pārāk dzīves bija šis stāsts, lai to varētu izstāstīt dokumentālajā filmā. Man patīk tas, ka viņš bija tik tauredzīgs cilvēks un ka visas tās idejas, ko viņš teica par Latviju kā spēcīgu Eiropas sastāvdaļu, par šie izglītības nepieciešamību, par Latviju starp Krieviju un Eiropu, vispār tās fantastiskās idejas par to, kā viņš pirka latviešu zemniekiem Novgorodā zemi un aicināja viņus braukt uz Krieviju un kļūt turīgiem, vai visu mūžu būvēja savu lielo kuģi. Vienkārši tās ir tāds cilvēks, tiešām personība. Atšķirīgas un spilgtas personības gatavo arī pašu mūziklu, tomēr tas strādāt netraucējot, un jau tagad zināms mūzikla noslēgums. Mūsu mūziklis beidzas ar to, ka Valdemāra līdzgaitniece un ģimenes draudzene Virgīnija, kura visu laiku ir kopā ar Valdemāra ģimeni, pēc Valdemāra nāves saka, ka mums pietrūkst Valdemāra. Es domāju, ka tas ir attiecināms uz mūsu laikmetu kopumā. Stāsts par vienu no jaunotviešu kustības aizsācējiem Krišāni Valdemāru ir Nacionālā teātra pasūtījums, un uz skatuves tas varētu būt redzams jau 2012. Gadā. Paula Negriba, Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Savulaik Krišānis Barons kājām veica ceļu no Igaunijas pilsētas Tartu līdz Dundagai. Tagad, pieminot Dainu tēvu veikumu, velomaratonā Barona taka tiek veikts šis pats posms, un pavisam drīz būs sasniegts galapunkts Dundaga. Šogad jau 7. gadu norisinās velomaratons Barona taka. Braucot cauri visai Latvijai par maršrutu, ko 1859. Gadā kājām veicis Krišānis Barons. Velomaratons aizsākās 7. jūlijā, kad no Tartu tika uzsākts aptuveni 1000 km garais ceļš. To uzsāka 35 velosipēdisti, no kuriem tagad ceļu turpina tikai 8. Savdabīgais maratons ne tikai atgādina par Barona paveikto, bet arī dod ieguldījumu Latvijai, jo ceļā tiek iestādīti arī ap 300 koku un košumu krūmu. 17 dienu ilgajā velomaratonā pievienoties var arī katrā posmā, un šovakar tas ieripos Sabilē, lai rītdien apskatot Abavas rumbu tālāk dotos uz Dundagu, kur velomaratons šopiektdien piedzīvos krāšņu noslēgumu. Paldies, ka skatījāties! Šovakar no jums atvedamies, lai satiktos jau piektdien!